Rīga. Es šeit dzīvoju un strādāju Virešu pagastā. Esmu piedzimusi un uzaugusi, tā teikt. Tagad es strādāju par Virešu pagastu pārvaldes vadītāju un Virešu notpētniecības centra mājvietu vadītāju. Un brīvajā laikā darbojos arī biedrībā Piegauja, kur tad arī top dažādi skaisti stikla darbi, ko šeit var arī redzēt pie mums biedrības telpās, un tā ir tāda mana aizraušanās. Man vispār pašai patīk tādas tehniskas lietas, un tāpēc laikam arī stikls bija tas, uz ko es tā kā, nu, varētu teikt, pavilkos, kas mani tā aizrāva, jo es pati biju vienā apmācību seminārā, kur es redzēju, kā cita stikla mākslinieca strādā, un man ļoti ieinteresēja tas, un es sāku pētīt iespējas, kā es to varētu darīt, un tad viena projekta ietvaros. Mēs uzrakstījām projektu, iegādājāmies stikla kausējamo krāsni, un tad ar to arī sākās tā darbošanās ar stiklu. Stikls, ko izmanto dažādu šo priekšmetu gatavošanai, ļoti dažāds. Principā lielie trauki, tie top no veciem logu stikliem. Es esmu visus vecos mājas logus pārkausējusi dažādos priekšmetos. Bet ir arī iegādājams krāsēnais stikls no Vācijas, kas ir tā kā speciāli stikla kausēšanai paredzēts. Bet ar to es strādāju diezgan maz, jo tas sanāk ļoti dārgi. Un otrs tas lielākais materiāla daudzums, tās ir stikla pudeles, kuras jau gandrīz katrā mājā ir, jo no krāsainajām stikla pudelēm arī izdodas ļoti izgatavot ļoti skaistas un interesantas lietas. Tā kā tā teikt, gan tam logu stiklam, gan pudeļu stiklam tiek iedota otra dzīve. Nu, piemēram, stikla pudelēm, viss tas sākās ar to, ka stikla pudele ir papriekšu kārtīgi jānomazgā, visas tās etiķetes jānotīra nost, kas arī diezgan laikietilpīgs process, jo ne visas viņas ļoti labi mazgājās nost, tad pudele tiek kārtīgi notīrīta, nomazgāta, un tad attiecībā ko gatavo, tad viņa tiek, piemēram, griesta. Un tāpat ir arī ar logu stiklu. Bet tad, kad ir izgriezts, jā, tad var dekorēt ar dažādiem krāsēniem stikliņiem, kas arī ir, ko var speciāli iegādāties, tur arī var redzēt bunžās tādi tā kā stikla granuliņas un pārsliņas un dažādi. Tad to liek virsū šī te logu stikla, izdomā, kā pats grib to dekorējumu un arī liek krāsnī un kausē. Bet tas rezultāts ir interesants, ka tu uztaisi un tu jau nezini īsti, kas tev tur sanāks. Īpaši, ja ar krāsām spēlējās, tu uzber vienu otru, kā viņi tur izkūst un kā viņi izveidojās. Tas ir interesanti, jā.